Likums nosaka, ka Latvija ir iedalīta apriņķos Republikas pilsētās un novados, bet pēc rajona likvidēšanas apriņķi netika izveidoti, un tagad ap institūcijām izveidojušās 30 teritoriālo izvietojumu kartas. Lai situāciju mainītu, plānots izveidot 29 sadarbības centrus, kas nodrošinātu pakalpojumu pieejamību 50 km radiusā. Tas ir jāizveido, es domāju, viens un saprotams skaidrs modelis, kā valsts, un pašvaldības kopā sniedz savus pakalpojumus. Tātad no vienas puses ir valsts, piemēram, valsts ieņēmuma dienas, valsts sociālās apdrošināšanas iestāde, veselības pakalpojumi, no otras puses ir pašvaldība ar saviem pakalpojumiem, izglītība, bērnu dārs. Jaunajā modelī sadarbība būs brīvprātīga, bet ir noteikts teritoriālais ietvars, kādā pašvaldībām jāsadarbojas. Tā ir tomēr, zinām, atgriešanās pie rajonu sistēmas, kas reiz arī nozīmē to, ka mēs atzīstam zināmas kļūdas iepriekšējā vēstures periodā. Jāatzīst, mans personīgais viedoklis ir mazliet savādāks. Es tomēr uzskatu, ka šādu sadarbības teritoriju radīšana ir imitācija, darba imitācija, un ka pareizais virziens ir lielāku, spēcīgāku novadu radīšana. Pie Rīgas sadarbības centrā iezīmēta nevien visi novadi, bet arī Jūrmala un par sadarbības centru kļūtu Rīga. Pret ko iebilst pie Rīgas pašvaldības, kas uzskata, ka galvaspilsētai nekād nav interesējis, kas notiek ārpus tās robežām, turklāt kopīgi pakalpojumi būtu iespējami vien ar tuvējiem novadiem. Ir jautājumi, kuri ir saprotams. Tie ir ceļi, tā ir transporta infrastruktūra, tā ir veselības aprūpe, kur savulaik tās bija rajona funkcijas un kas patiešām viens pašvaldības ietvaros nav risināms. Bet kas vēl? Vai tas būs obligātā kārtā šī sadarbība? Vai būs kaut kādas izvēles iespējas un brīvprātība pašvaldību vidū? Šodien es atbildu tādu negūmu. Pēc tam pierīgai pilnīgi nav skaidrs, kur tad ir tas centrs, ap ko tad mēs sadarbosimies, jo līdz šim Rīga faktiski ir izvairījusies no jebkādas sadarbības ar pierīgu. Nevar būt tā, ka tur kaut kur pie robežas beidzās pilsētas viedā vietā darbojas viena noteikuma otrā otra. Tas principā nozīmē, ka Rīgas aplūdīs tādā dabiskā ceļā ar šiem pierīgas novadiem. Nē, mēs arī nevaram uzzīmēt kaut kādas Rīgas robežas, pateikt, ka Rīga ir kaut kā šobrīd būtu jānogriež nos no vispārējās Latvijas. Iespējams, ka šajā likumā gatavojot ir jāparedz kāds speciāls režīms, par to varētu būt diskusijas. Tāpat neizpratni rada finansējums un sadarbības centra funkcionēšana, kas tikšot skatīts kopā ar jauno nodokļu politiku. Atdalīt gluži nevar, bet tāpat laikā mums ir jāmaina arī politikas plānotājiem, jāmaina domāšanas veids, jo ja mēs liekam uzsvaru uz to, ka funkcijas jānodrošina visiem, kā Latgalē, tā arī pierīgā, tā pierīgā veidojas pilnīgi cita situācija. Bieži vien tālāk no centra šīs funkcijas nevar nodrošināt, jo trūkst finansējumu. To mēs redzam par pašvaldībām, kurām nav tik daudz finanšu resursu. Mums savukārt mēs nevaram nodrošināt funkcijas, tāpēc, ka mums noņem šos finanšu resursus. Un te arī rodas tā, un līdz ar to arī mēs faktiski, gan tas augstais gals, gan zemais gals, reāli nevar nodrošināt funkcijas. Tātad tomēr ir jāspēj arī paskatīties un piesaistīt klāt šīs finanses funkcijām. Tikai tad vispār ir jēga. Iespējams, ka jauniem sadarbības centriem varētu tikt novirzīts finansējums, ko pašreiz saņem plānošanas reģioni. Ir bijis arī valsts kontrolas slēdziens, ka, diemžēl, šī darbība bijusi neefektīva. Un, acīm redzot, plānošanas reģiona funkcijas droši vien varētu tikt nodotas šīm plānotajām sadarbības teritorijām. Līdz ar tikšanos pie Rīgas novadu apvienībā konsultācijas ar pašvaldībām esot beigušās un jau marta beigās plānots jauno modeli izskatīt valdībā.